Tā, nu, varētu teikt, sākt ar folkloras tekstu, nedomāju, necerēju šai vietā gavilēt. Ja? Jo tiešām iepazīstoties ar konferences programmu, tad man likās, ka ko es šeit daru, jo ne Zalktis, ne Rainis, ne pasakas, ne Aspazieta, tas nav manu pētījumu lauciņš. Un katrā ziņā negrasos atņemt maizi ne Raiņu, ne Aspazīs, ne folkloras pētniekiem, bet ja jau Astrīd mani uzrunāja, tad ņemiet par labu. Šis nebūs pētījums, šie būs tiešām tādi pieskārieni, meklējot varbūt saikni, meklējot atbildes, uzdodot jautājumus par triju šo izcilo personību tādiem zemes kontaktiem, es teiktu. Ja? Te būs stāsts ne par idejām, ne par ietekmēm, ne par folkloras izmantojumu daļradē, bet par tādām saskarsmes punktiem šajā mūsu skaistajā, lietainajā, ūdeņainajā vai dažreiz saulainajā ikdienas pasaulē. Aspazī Rainis un Krišjānis Barons. Un jāteic, ka Astrīd uzdeva jautājumu, ko par to teikt Krišjānis Barons, un tad mans skats arī, protams, ir no Krišjāņa Barona. Un jāteic, ka pēdējo gadu mūsu pētniecība arī muzejā ir bijusi saistīta ar tādā nosaukta tādā ļoti, es teiktu, romantiskā vārdā nezināmais barons, tā ir gan mums izstāde Barona muzejā, gan nu, arī mūsu tie pētījumi, kas mēģina izcelt to, kas glabājas mūsu muzeja krājumā Barona kolekcijā un kas varbūt nav tik plaši arī zināms. Tā kā meklējot Baronu, cita starpā arī kaut ko atradu Raiņa sakarā, par ko vērts ir padomāt, un ja kādam no tā rodas ideja kaut ko tālāk pētīt, tad arī lūdzu ir tāda iespēja. Protams, pirmā saskara jau, protams, tas ir Raiņa devums folkloras vākšanā tieši, ja? un šeit no Garamantas LV, no Latviešu folkloras krātos, no Dainu skapja, ja, mēs redzam šīs dažas dainas, kuras Jānis Pliekšāns, nevēl Rainis, bet Jānis Pliekšāns ir vācis Jasmuižā, Višķos un arī citos novados. Tie ir 80. gadi, 19. gadsimta 80. gadi, kad folkloras vākšana, protams, ir visas tautas lieta un visas tautas nu, tāda sirdsdegsme. Un, protams, ka arī Jānis Pliekšāns ir, un Pēteris Stučka un citi ir tajā vilnī un arī dod savu ārtavu. Dainas ir saistītas, tā ir tēma kāzu ierašas, kāzu dziesmas. Ja? Tātad šeit ir tā, kā tas mums ir arī atrodams. Nu, un šeit es arī atļāvos aizņemties no folkloras krātuves šos failus, kā šīs dziesmas vai dainas izskatās arī Dainu skapī, Dainu lapiņās. Nu, jā, protams, ir jāpiemina arī laikraks dienas lapa, kur etnogrāfiskajam pielikumam bija diezgan tad nozīmīga loma arī folkloras vākšanas un izvērtēšanas un vēlāk arī sistematizēšanas tādas metodikas izveidē.
Un katrā ziņā ir jaušama dienas lapas šī redaktoru un autoru tāda kritiska attieksme pret Rīgas Latviešu biedrību zinību komisijas iesāktajiem projektiem un kā viņi to veic. Tā kā nu, šeit tas skatījums tālāk jau uz to var teikt tādu sabiedrisko un pat politisko pretstāvi jau arī lūk šajā folkloras vākšanas brīdī jau arī ir nojaušams. Nu lūk, un vēl viena dziesmiņa no Jāņa Pliekšāna Dainu vākuma. Un šeit lapusīts no Latvijas dainām, Latvijas dainu rādītāja, kur arī esmu atzīmējis tos numurus un tās vietas, kur ir Jāņa Pliekšāna vārds arī pieminēts. Noteikti zīmīgākais un tāds, es teiktu, arī folkloras sakarā svarīgāk tāds ļoti, ļoti būtiska ir Raiņa un Aspazijas rakstītā vēstule no Kastaņolas Krišānim baronam, sakarā ar Latvu dainu darba pabeigšanu. Un es atļaušos tomēr šo vēstuli visu nolasīt, jo šeit arī varbūt ir tie atslēgas vārdi, kas arī mums palīdz ievērojumu personu tādus saskares punktus meklējot, nu, vienkārši var teikt šos atslēgas vārdus izmantot kā tādu tālāko domu virzītājus. Godātais mīļotais barontēvs, diezgan vēl mēs dabūjām vēsti, ka jūs pabeiguši savu mūža darbu, mūsu tautas nemirstīgo dziesmu krājumu un sasnieguši augstu jūsu pašu mūža posmu. Bet nekad nevar būt par vēlu tiem, kas jūs mīl un cienī, līdzi visai tautai izsacīt jums savas jūtas. Jūs esat piedzīvojuši to reto laimi, ka varat rokas likt klēpī mūža svētvakarā un teikt, es esmu sasniedzis mērķi un savu piepildīšanos. Mūsu tautas daļuma trīkrāsainā saulīte ir līdz tam jums virs galvas spīdējusi un atturējusi nost bargos negaisus, kuri tikai tagad visā niknumā izgāžas par mūsu tautu. Jūs, mīļais tēvs, kas esat nākošās paaudzes priekštecis, tāpat kā pagājušās pēctecis, un apvienojat viņas nemirstības loku, jūs zināt, ka šī tauta, kas pārciet uz 700 gadu negantākos verdzības un necilvēcības spaidus, tagad vairs nevar iet bojā. Mūsu mēli var likt klusēt un locīt tos svešās valodās, bet mūsu ausīs skanēs jūs krātās dziesmas un mūsu sirdīs viņas atbalsosies. Mums var visu atņemt tikai ne mūsu mīlu. Tā glabāsies no paudzes uz paudzi, itālās svešās malās kā svētā uguns. Un nāks tā diena, kuru mēs jums vēlam vēl piedzīvot, kura savā saulē izsausēs visas asaru un asiņu paltis. Tā diena steidzas jau nākt mūsu augšām celšanās diena. Nu lūk, un tātad šī ir vēstule, kas arī glabājas Krišāņa barona kolekcijā rakstniecības un mūzikas muzejā. Nākamā tēma, kas man šķita tāda pārdomu vērta, bija atgriešanās tēma. Krišānis barons atgriežas pēc ilgiem gadiem Rīgā 1893. Gadā. Nu, Raiņa slavenākā atgriešanās ir, protams, 1920. Gada pavasars. Nu, un šeit es izvēlējos divus attēlus, kas, manuprāt, varbūt negluži Raini tajā atgriešanās brīdī, kad viņš izjuta šo tautas mīlestību un sagaidīšanu un pompozu, bet varbūt jau tās vēlākās pārdomas par to,
kā tad īsti ir ar tiem mūsu ideāliem un, vai, te, vai tajā ikdienas dzīvē te ideāli pavisam nesabrūk. Nu, Krišānis Barons arī te viens ir tādā vientuļā skatā, vecmilgrāvī, fonā nav ziemeļblāzmas, jo no, ziemeļblāzma jaunā vēl nav uzcelta, tā kā tas ir arī tāds laiks. Krišānis Barons atgriežas un viņš raksta arī vēlāk savam bijušajam audzēknim Krievijā, Ivanam Stankēvičam, raksta par to, ka pēc ilgiem gadiem atgriežoties dzimtenē, es atradu, ka te viss ir pārmainījies. Ka ir jauni laiki, jauni tikumi un vecie draugi arī ir aizgājuši, un ka faktiski viņš šeit jūtas, zināmā mērā, vientuļš ar savām domām un arī ar saviem darbiem. Nu, un tad bijušais Maskavas vakarnieku pulciņa biedrs Ansis Bandrēvičs ir aicinājis baronu izteikt domu, nu, kā tas būtu, ja Maskavas vakarnieki un varbūt arī vēl daži pieaicinātie varētu atjaunot tādas Maskavas vakarnieku sanākšanas Rīgā. Un barona atbilde šeit ir nepārprotama. Maskavā mēs, vakarnieki, bijām materiālā ziņā vienādos apstākļos, neviens par otru bagātāks. Te attīstījās sirsnīga doma izmaiņa, labas attiecības vienam pret otru, visiem bija tikai viens mērķis, un tā varēja attīstīties sekmīga un ražīga kopdarbība. Rīgā bijušo Maskavas vakarnieku attiecības vairs tādas nav. Dzīves apstākļi grozījušies, un nav domājams panākt saprašanos un vakaru atjaunošanu senākos maskavniekos. Lūk, jā, tātad šī vilšanās, kas varbūt ir nu, tāda, zinām, cerību zušana, bet arī tas ir šī izjūta mudina cilvēku koncentrēties savam darbam. Baronam, protams, par laimi tās ir Latvijas dainas, kurām viņš nododas tieši intensīvi jau Rīgā dzīvojot, un tad ir garais gandrīz 20 gadu dainu izdošanas posms, kas prasa laiku un prasa enerģiju. Rainis, protams, viņš iesaistās sabiedriskajās aktivitātēs, ieņem dažne dažādus amatus, tiesa ne ilgu laiku, bet, tā teikt, meklē šo vietu un meklē šo savu piepildījumu. Un es varētu teikt, ka abi šīs personības šajā atgriešanās un vilšanās kontekstā varbūt ir jutušās arī tādas pašpietiekamas, lai, nu, zināmā mērā, un tādējādi arī spējušas atrast šo savu vietu un savu darbu. Tā. Nu tad, kas tad liecina vienam par otru, ja tik mīļi sirsnīgi vārdi jau ir rakstīti? Šeit kreisajā pusē nu, tāds pavisam tāds bāls ir foto, bet tur ir Sraiņa, tur tas portrets, kas ļoti daudz ir mūs iespaidojis, Krišānis Barons. Krišānis Barons, gandrīz jāsaka, pilnā augumā stāv pie Raiņa dzīvoklī pie sienas. Blakus, protams, ir Latvijas dainu izdevums, tātad goda vietā. Un man, protams, arī interesēja, kas tad ir barona dzīvoklī vai barona bibliotēkā no Raiņa un Aspazīs, nu, vai tas ir adekvāti. Portreti pie sienas nav. Bet pārskatot Krišāņa barona bibliotēkas krājumu, tātad, lūk, kas mums ir atrodams. Ir viena Aspazīs grāmata, Siedrabi Šķidrauc,
Nu, te ir svarīgi, ka, kur ir barona iniciāļi, tātad tas nozīmē, ka viņš tiešām šo grāmatu ir vismaz turējis rokā, ja, un pieņēmis par savu, ir pasvītrojumi. Nu, Rainis, gals un sākums, nekādu norāžu. Rainis pusideālists, arī nekādu norāžu, ne iniciāļu, ne pasvītrojumu. Tāls noskaņas zilā vakarā. Ja, ierakstīts gan barona iniciāļi ar viņa roku, bet lapas nav atgrieztas. Ja? Tātad patiesa interese par Raini Daiļradi ja, izpaužas varbūt arī šādā. Tie, kas neaizmirst, tieši tāpat lapas neatgrieztas, bet barona bibliotēkā. Vēja nestas lapas tieši tas pats. Gēte Fausts. Ja, Gēte Fausts, barona paraksts, ir ja, Šillers Raini tulkojumā, barona iniciāļi ir. Nu, un es arī pieliku nu, tādā, varbūt tādā politiskā kaut kādā kontekstā Jansona Brauna, domas par jaunu laiku literatūru, uz pirmā vāka ir barona paraksts. Nu, lūk tā. Tā ir Rainis un Aspazija arī, paldies Dievam, viena grāmatiņa ir bibliotēkā, barona bibliotēkā. Nākamais mans tāds pārdomu loks ir saistīts ar personu, kuru sauc Rainis, un arī Aspazija droši vien tāpat varētu stāvēt, varbūt mazliet tā pauzējot vairāk, bet pie zināma nama durvīm. Ja? Tātad satversmes sapulce, saima vēlāk. Un par baronu ir zināms, ka viņš ir mēģinājis vienmēr tālu stāvēt no politikas. Nu, tādas vismaz aktīvas, kaut kādas līdzdarbīgas politikas. Bet tas, ka viņam noteikti ir bijuši nu, savu favorīti varbūt politikā, Un savi virzieni, kas viņam bijuši tuvi, tas, protams, ir saprotams, lasot barona atmiņas. Nu, un, protams, Krišjāns barons ir arī apzinīgs pilsonis, jaunās valsts pilsonis. Šeit ir viņa satversmes sapulces vēlēšanu kartiņa, un mēs redzam gan ziņas par pašu baronu, gan arī to, ka viņš ir balsojis. Tātad viņš ir piedalījies vēlēšanās. Par ko ir balsojis, grūti pateikt, jo krājumā ir saglabājušās tikai dažas vēlēšanu nu, kandidātu listes, par kurām nu, domājams, ka par tām noteikti barons nav balsojis. Ja? Nu, varbūt, ka tajā laikā arī bija tā praksa, ka noliek tos papildus visu komplektu, lai var paņemt līdzi, nu, grūti pateikt. Nu, iespējams, ka barons nav balsojis par darba partijas kandidātu sarakstu, nav balsojis par sociāldemokrātiem, kur ir Pliekšāns, jā, un darba partijā Jaunsudrabiņš un vēl citi, jā. Tātad iespējams, ka nav balsojis par bezpartijisko pilsoņu kandidātu sarakstu, kur arī ir sabiedrībā pazīstamas personas, arī par Latviju demokrātu savienības kandidātiem iespējams nav balsojis. Jā, kaut gan te ir arī gan Jozefs Vītols, gan citas pazīstamas personas. Lai nu kā būtu ar vēlēšanām, bet 1920. Gadā nu, protams, satversmes sapulces strādā. Ir noslēgts jau miera līgums ar padomu Krieviju 11. Augustā. Un Krišjāņa barona kolekcijā ir lūk šādi divi dokumenti. Tātad vispirms no satversmes sapulces komendanta par to, ka Krišjāņa baronam tiek nosūtīts divas ieejas kartas uz rītdienas plenārsēdi. Tātad 4. Novembrī un šeit arī šīs arī ieejas karte. Un paskatoties, kas tad tāds īpašs noteikti 4. Novembrī satversmes sapulcē, presē var izlasīt, ka tajā laikā, ka šajā dienā
sociāldemokrātu frakcija ir izsludinājusi dienas kārtību, un galvenais punkts ir, nu, varētu teikt, paskaidrojumu lūkšana, nu, gluži ne valdības demisija, bet paskaidrojumu lūkšana, ļoti svarīgā politiskā jautājumā, kas ir saistīti ar iespējamām valdības locekļu sarunām ar tās sauktās baltās kustības vai, nu, to laik jau tas vēl ir pilsoņkara laiks Krievijā, tātad ar Vrangeli un ar citiem, kas cīnās pret padomju varu. Jā, tad ir ienākušas ziņas, ka Latvijas valdības pārstāvi ir veikuši kādas sarunas. Jā, un, protams, ka tas apdraud valsts drošību, un kas nu tagad būs, un, protams, gan Meirovics, gan citi politiķi to atspēko, bet tas jautājums ir, kāpēc Krišānas barons uz turieni tiek aicināts. Kāds viņam ir šis pienesums, vai tā ir viņa interese, vai tā ir politiķu vēlme nosēdināt klausītāju vai viesu vidū Krišānu baronu, kuram, protams, ir savs viedoklis par Krieviju, bet ne jau par padomju Krieviju, ne jau par tām politiskām aktualitātēm, kas notiek šajā brīdī. Ja? Tā kā, nu, lūk, vēl viens vēsturniekiem pētījums par satversmes sapulci. Labi zināma fotogrāfija arī ir šī, kurā ir fiksēts piemiņas brīdis Ložmetēja kalnā 1920. Gada maijā. Nu, un te ir blakus. Blakus tā tad ir Krišānas barons, Edvards Virza, Birutes Kujniece, ja, un, protams, ir Rainis. Ja, un tā tad tie ir tad piemiņas brīdis kritušajiem latviešu strēlniekiem. Nu, strēlnieku tēma varētu Raini un Krišānu baronu, protams, saistīt, gan Raiņa Daļradē, to mēs redzam, gan arī Krišānu barona, protams, arī privātajā dzīvē. Krišāns barons ir veidojis strelnieku pulku karogu devīzes un atstājis tās rakstiskā veidā arī. Tad, kad barons dzīvo Vecmilgrāvī, tad jau pēc kara sākuma Burtnieku mājā izvietojas latviešu strelnieku vienības pirms došanās uz fronti. Un 1915. Gada oktobrī Krišāns barons no Maskavas arī saņem ievainoto latviešu karavīru, tātad apsveikuma vēstule, sakarā dainu darba pabeigšanu un kā apsveikumu dzimšanas dienā. Tātad no strēlnieki arī ir sūtījuši vēstuli Krišānam baronam no Maskavas. Nākamais saskarsmes punkts 1922. Gads, Latvijas preses 100 gadu jubileja. Nu, lūk, tātad jubileja, kas tiek svinēta gan ar izstādi, gan ar koncertu, gan ar svinīgiem pasākumiem, un kurā, protams, ir tātad Krišānas barons, kurš saka atklāšanas runu, kurš ir goda prezidijā. Goda prezidijā ir Rainis un Aspazija, un pa vidu arī Rainim un Aspazija iespraucies ir Kārlis Skalba. Ja? Lūk. Nu, un tad, nu, tagad ir fotogrāfija operā, iespējams operā, preses jubilejā iespējams, Aspazija, Krišāns barons, laikam Skalbi, te arī Ārona Matīs un citi. Un kas varētu būt šis vīrs? Ja jau blakus Aspazijai, nu, tad varbūt tas ir vienīgais portrets, Krišāņa barona portrets no pakauša. Ja? Tātad tas ir atvainojot, Raiņa pakausas varbūt. Ja? Nu, lūk. Nu, tā tad, lūk, iespējams preses
jubilējā operā un iespējams Rainis. Man šķita interesanti salīdzināt Kārļa Egles atziņās šajā autobiogrāfiju krājumā sniegtās ziņas. Nu, tātad no Kristiāņa barona Egles saņem šādu informāciju par sevi, plašu biogrāfiju par to. Nu, un savukārt Raiņa biogrāfija rakstīja trešajā personā. Jā, tātad vai pats to Rainis rakstīs? Iespējams, jā. Bet nu tā, tātad Rainis raksta, ka Rainis ir dzimis, viņš ir strādājis. Nu, un lūk šeit arī atziņu lapuse ar Raiņa parakstu. Nu, protams, veļu laikā nevaram paiet garām, tā teikt, arī lūk šiem notikumiem. Nu, ļoti līdzīgi, protams, tauta pavada, gan Kristiāna baronu, gan Raini pēdējā gaitā. Un, protams, arī šis notikums plaši tiek atspūgļots presē. Un šķita interesanti, ka arī presē šo jautājumu var aplūkot dažādi. Ja, piemēram, Brīvā zeme nosauc visus, kuri runā gan baznīcā, gan pie kapa, tur vairāku stundu runāšana, tiek nosaukti visi laukskolotāji, skolnieces, studentes un gandrīz nu, visas organizācijas, kas runāts, tad, protams, nu, ir piebildi, ka runāja arī no Nacionālā teātra un Sociāldemokrātu partijas. Tā, lūk, Brīvā zeme. Savukārt sociāldemokrātu palasot, mēs, protams, uzzinām, ka kapos ir runājis arī Rainis. Un mēs pat nu, varam ticēt, ka Rainis teica šādus atvadu vārdus Kristiānam baronam. Ja? Nu, lūk, te tā ikdienas politiskā dzīve arī izpaužas šādā notikumā. Kristiāņa barona piemiņai Latvijas augstskolas rakstos Pēteris Zālīte raksta par baronu, tad arī ir franču valodā, un tur ir Raiņa sacerēta četrindīte, kā veltījums Kristiānam baronam. Ja? Nu, tātad tautas dziesma, jaunā folklora, varētu teikt. Tā. Nu, lūk, nu tādi ir šie mani atradumi par Raiņa, mazāk atpazīs, piedodiet, un Kristiāņa baronu, tādiem saskaras punktiem, kas nu, tiešām varbūt parāda to, ko un apstiprina to, ko Rainis un Aspazī no Kastaņolas jau rakstīja baronam par to aizējošo laikmetu un nākamo. Tie personības, kuras dzīvo vienā laikā, bet pārstāv dažādus laikmetus, un kuru, nu, tāpat kā šodien, visi mēs dzīvojam vienā laikā, un tā mūsu saskare ir tā mūsu ikdienas dzīve, ko mēs katru dienu piedzīvojam. Nu, lūk, un tā arī Rainis aizējot no izglītības ministrijas, nu, nekur prom no Kristiāņa barona arī nevar tikt, jo fonā, lūk, ir lielais Kristiāņa barona portrets. Paldies jums par uzmanību!